Pašlaik Latvijā ir iespēja apgūt tikai klasisko dziedāšanu un džeza dziedāšanu. Jaunās apakšprogrammas mūziklu dziedātājs iniciatore ir Annija Putniņa, kura jau kādu laiku atgriezusies Latvijā pēc maģistra studijām Londonā, Karaliskajā mūzikas akadēmijā absolvējot muzikālā teātra nodaļu. Mēģinājām izstrādāt šo programmu tā, lai viņa atbilst arī kaut kādu Latvijas mūzikas nu, negribu teikt industrijai, bet lai tas nav tikai tā, ka tas viss ir domāts tikai par Broadway's mūzikliem vai Londonas mūzikliem, bet lai tas arī varētu kaut kādā veidā ieplūst latviešu teātra, muzikāla teātra dzīvē. Es domāju, ka pēc šīs nodaļas beigšanas studentiem ir lielisks iespējas turpināt savu, saistīt savu dzīvi ar dejošanu, vai ar aktiermeistrību, vai ar mūziku. Viņi var izvēlēties šo virzienu, nekas viņus neapstādina, jo tiešām programma ir tik daudz pasība, ka tas tikai attīst tev uz visām pusēm. Jaunajā Rīgas doma kora skolas programmā iekļauti aktiermeistarības un klasiskās dziedāšanas pamati, muzikālā teātra dziedāšanas specifika, skatuves runa, skatuves kustība un deja, kā arī mūzikas teorijas priekšmeti. Apgūstot šo programmu, gala rezultātā būs plašāka profila speciālisti ar dažādām gan akadēmiskās mūzikas pamatiem, gan lūk šīs mūziku dziedāšanas un mākslas pamatiem. Nu tā, respektīvi plašākas iespējas darba tirgu. Iespēja apgūt šī žandra smalkumus tiks dota 6 jauniešiem. Andris Gross, Olavs Perševits, Latvijas televīzija.